Darbi saplānoti, tagad jāsāk būvēt. Rīgā šogad jāīsteno desmitiem projektu, kas saistīti ar ielu infrastruktūras atjaunošanu un pārbūvi. Citādi nebūs iespējams iegūt Eiropas līdzfinansējumu. Būvnieki neslēpj, satiksmes ierobežojumi būs visu gadu. Plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Un pirmie satiksmes ierobežojumi šodien redzami uz krāsta ielas. Viena brauktuves joslā sašaurināta, vairs nav iespējams pagriezties pa labi uz autoostu, un tādi paši ierobežojumi ir arī no otras puses. Šogad šeit plānots paveikt ļoti daudz. Rail Baltica būvēs pārvadu, Rīgas doma apkārtējo infrastruktūru un Rīgas satiksme atjaunos un pārveidos vairākas savas tramvaja pieturas. Lielākā daļa projektu ieguvuši iespēju pretendēt uz Eiropas fondu līdzmaksājumiem, bet ar vienu nosacījumu – darbi jāpabeidz šogad. Šie projekti ir apstiprināti un projekti ir jārealizē šogad. Tas nozīmē, 10 mēnešu laikā ir pilnībā jāizdara visi darbi, lai līdz šī fondu perioda beigām mēs tātad varētu arī pretendēt uz šo līdzekļu atgūšanu. Tas nozīmē, ka 10 mēnešos darāmā būs daudz. Rīgas doma jau pagājušajā nedēļā informēja, ka, lai paspētu jāstrādā, būs arī naktīs. Pateicoties Eiropas naudai, Rīgas satiksme vien savā infrastruktūrā šogad ieguldīs ap 100 miljoniem eiro. Viņi saņēmuši līdzfinansējumu 38 tramvaju pieturu pārbūvei, 35 jauniem elektroautobusiem un arī finansējumu, lai izbūvētu elektroautobusiem nepieciešamo infrastruktūru. Tramvaju pieturas tiks pārbūvētas augstākas, lai iekāpšana būtu vieglāka, un teju visās pieturās būs arī nojumis. To visu bez satiksmes ierobežojumiem paveikt nav iespējams. Ievērojamākās izmaiņas būs pie tā tramvaja maršrutā, tad tajā posmā uz būvdarbu laiku tiks slēgta tramvaja kustība un pasažieru pārvadājumus nodrošināsim ar autobusiem. Arī citos tramvaja maršrutos būs izmaiņas. Gadu laikā vairākas Rīgas ielas tiks uz laiku arī slēgts. Rīgas satiksmē būvnieki apliecinājuši, ka viņiem uzdoto šogad izdosies paveikt. Rīgas vicemērs Vilnis Ķirs norāda, ka kopējās darbu izmaksas Rīgas centrālās stacijas tuvumā tuvojas jau 200 miljoniem eiro. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.